Valstī pieder kapitāla daļas 74 uzņēmumos, 62 no tiem pilnībā, un tur likums ierobežo valdes locekļiem maksimālo atlīdzības robežu. Tā būtu vidējā darba samaksa valstī, kas ir reizināta ar 10. Tātad griezti šobrīd ir ap 15 tūkstošiem. Tas gan neskaitot prēmiju. Valdes priekšsēdētājs drīk saņemt par 10% vairāk. Ja aplūkojam lielāko pēc apgrozījuma valsts uzņēmumu Latvenergo, tad tā vadītājam Mārtiņam Čakstam pērn samaksāti 200 tūkstoši, kas ir tūp pie 70 tūkstošiem mēnesī. Vēl četriem valdes locekļiem atlīdzība ir bijusi ap 15 tūkstošiem eiro. Komentēt atalgojumu un iespējamo valsts vēlmi iesaldēt tā palielinājumu Latvenergo vadība nevēlējās. Šobrīd atturēsimies no komentāriem. Kad būs konkrēti lēmumi, tad varam iesaistīties. Latvijas valsts mežu vadītājam Pētram Putniņam pērn maksāts ap 13 tūkstošiem mēnesī, vienam no valdes locekļiem Mārim Kuzminam ap 17 tūkstošiem. Augstsprieguma tīkla vadītājai Guntai Jēkabsonai pērn maksāja aptuveni 14 tūkstošus mēnesī, trim valdes locekļiem 11,5 tūkstošus. Atlīdzības apmēru valsts uzņēmumu valdēm nosaka vainu padome vainu kapitāla daļu turētājs, kas ir kāda ministrija vai iestāde. Aprēķins balstās uz salīdzinājumu ar atalgojumu privātajā jomā un ir atkarīgs no uzņēmuma lieluma. Likumā ir noteikti tikai maksimālā robeža, ko nedrīkst pārsniegt, bet kādā veidā tiek pieņems lēmums, tas ir katra tātad šīta lēmuma pieņēmēja atbildībā. Taču uzņēmumos ar privāto kapitālu atlīdzības augstākā robeža vairs nav spēkā. Tieši tāpēc atalgojuma līderos jau ilgstoši ir uzņēmumu Air Baltic un TET vadība. TET vadītājs Uldis Tatarčuks pērn mēnesī ir saņēmis 21 tūkstot eiro, valdes locekļi 15 un 13 tūkstošus. Arī te atteicās no komentāriem atsaucoties uz komercnoslēpumu. Komercnoslēpuma apsvērumu dēļ TET nevar sniegt detalizētu informāciju par valdes locekļu vai citu darbinieku atalgojumu un to noteikšanas principiem. Asās diskusijās ierautā uzņēmuma Air Baltic vadītājs no neērtiem jautājumiem nevairījās. Viņš vada līdzsabiedrību kopš 2011. Gada. Kā pats saka, atnāca, lai atgrieztu tehniski bankrutējušu uzņēmumu pie peļņas. Pēdējos 3 gadus saņēma ap 70 tūkstošiem mēnesī un uzskata, ka pelnīti. Because I run an international airline. Es vadu starptautisku aviokompāniju. Es neesmu Latvijas pilsonis, esmu no Vācijas. Man ir 34 gadu pieredze aviācijā un man ir veiksmīga pieredze aviokompāniju vadīšanā. Tā veidojas atalgojums. Taču Latvijā nav ar ko salīdzināt, jo Latvijā vai Baltijas valstīs nav citas starptautiskas aviokompānijas kā Air Baltic. Tāpēc iespējams, tā ir unikāla situācija. Ja paskatāmies uz manu kolēģu algām citās aviokompānijās Eiropā, tad tās tur ir daudz lielākas. In other airlines in Europe, then you see very different and much higher salaries. Un tomēr ir arī darbas karote. Kopš brīža, kad kompānija sāka saņemt COVID atbalstu, un tie jau ir 4 gadi, Gausam vairs neizmaksā nekādus bonusus. Tagad atalgojums ir ap 850 tūkstošiem eiro. Agrākajos gados tas sasniedza 1,3 miljonus. Gausa atlīdzības noteicējs stāsta, ka līgumu ar Mārtiņu Gausu ir saņēmis mantojumā no saviem priekšgājējiem. Tagad Gausa ir apstiprināts amatā līdz 26. Gada beigām. Liekas, ka teiksim, šīta nauda ir liela, bet ja mēs skatāmies uz kopējo, kur mēs varētu dabūt atbilstošu speciālistu vietā, tad es teiktu, ka mums būtu jāmaksā iespējams pat kaut kādos gadījumos vairāk. Citās noskaņās par Gausa devumu izsakās ekonomikas ministrs. Ir jābūt sasniegtiem rezultātiem. Ja šie rezultāti tiek sasniegti, tā ir viena situācija. Ja netiek sasniegti, tā būs pilnīgi cita situācija un ļoti iespējams tā jau nebūs diskusija par atalgojumu apmēru. Bet gan par to, vai Gausa vispār ieņem šo amatu? Vērtēsim, kā šai kapitāla sabiedrībai iesat tiem izaicinājumiem, ko viņi ir uzstādījuši. Nemazāk spraiga diskusija, pateicoties prezidenta iesaistē, izvērsās ap citu vēl gan neeksistējošu valsts kapitāla sabiedrību. Latvijas sabiedrisko mediju, kam, apvienojoties radio un televīzijai, būs jādarbojas ar nākamo gadu. Pirms mēneša kļuva zināms, ka vadītājiem par darbu maksās 10 tūkstošus, bet valdes locekļiem 9. Publiski izskanēja sašutums par tik lielu atalgojumu. Taču, kā skaidro Sepulp, aprēķina formula tika izmantota saskaņā ar valsts kancelējas vadlīnijām. Tik lielu lēcienu
vilcienu, gandrīz dubultojot esošo valdes locekļu atlīdzību, nosaka atalgojuma celšana privātajā sektorā, piemēram, pērn valdes priekšsēdētājiem par 9%, valdes locekļiem 12,5%. Turklāt apvienotais uzņēmums vairs nebūs vidēja izmēra, bet liels, ar 800 darbiniekiem un 70 miljonu budžetu. Tas būs milzīgs izaicinājums. Pirmais, kas viņiem būs jāizdara pirmā pusgada vai apmēram laikā, ir administratīvās struktūras. Ja salikt juristus, finansistus, lietvežus, personāla vadību vienā struktūrā, šī struktūra ir jāizveido efektīva. Pēc dotās formulas mēģinājām pārliecināties, vai skaitļi sakrīt. Pamats ir bāzes atalgojums, jeb tas, cik vidēji saņem valdes loceklis tikpat lielā privātajā uzņēmumā. Šo vērtību nosaka darba tirgus pētījumu kompānija. Klāt pieliek 10% par sarežģītu mērķi vidēja termiņa stratēģijā un vēl 5% par reformām, tostarp veidojot vienoto atalgojumu sistēmu un izlemjot par Zaķusalas ēkas likteni. 20% noņem, jo medijas pārtiks no valsts nav. Bāzes vērtība ir komercnoslēpums, taču zinot iznākumu summu nav grūti aprēķināt, ka privātajā jomā par līdzīgu darbu maksā par nepilniem 500 eiro vairāk. Tiesa, tie nav mediji, jo tik liela mums nav. Bet uzņēmuma vadības pienākumi ir salīdzināmi pilnīgi visās jomās, uzskata darba tirgus pētnieki. Es teiktu, Latvijas sabiedriskajam medijam iespējams būtu vēl papildus sloks, jo tas viss notiek prožektoru gaismā. Ja mēs skatāmies, tad šie vadītāji pilnīgi noteikti būs zem lupas turpmākajos gados. Tas ir papildus spiediens. Un, ja es nemaldos, tad tas ir arī valstī kritisks uzņēmums. Šobrīd valdība gatavo lēmumu par to, lai valsts un pašvaldību uzņēmumos algu fondu neceltu vairāk par 2,6%. Paralēli par likumdošanas iniciatīvu iesaldēt atalgojumu tikai valžu un padomju locekļiem uz 2 gadiem nepelnošajos valsts uzņēmumos, ir paziņojis valsts prezidents. Vai šis solis varētu nobremzēt izsludināto sabiedriskā mediju konkursu, kurā kandidāti jau piesakās uz esošo atalgojumu? Edgars Zinkevičs saka, ka viņa mērķis nav ietekmēt esošo atlasi. Gaitu. Tad, jo ātrāk tu to lems, jo ātrāk visiem būs skaidri spēles noteikumi, bet man aizpratnē tam būtu jātiecās uz visiem, jo apvienotais medijs sāk savu darbu saskaņā ar likumu no nākamā gada 1. Janvāra. Man aizpratnē tam likumam ir jāstājās spēkā arī no 1. Janvāra. Varbūt mazliet ātrāk, ja saim lems, varbūt vēlāk, tas ir saim ziņā, es saicināšu konkrētu datumu noteikti, un tam tādā gadījumā būtu skaidri spēles noteikums tiem, kas varbūt ir atcerējušies uz šo. Man aizpratnē diezgan lielu algu, bet jautājums nav par šo algu, jautājums ir par pašreizējo situāciju. Likums, kuru valsts prezidents vēlas grozīt jau 2 gadus, ir iestrēdzis saskaņošanā. Tajā ierosināti uzlabojumi un precizējumi 85 pantos. Arī valsts kapitāla sabiedrības sadalījums komerciālos, no valsts atkarīgos komerciālos un no valsts atkarīgos nekomerciālos. Kā savā pētījumā pirms 3 gadiem norādīja PricewaterhouseCoopers juristi, arī atalgojumam vajadzētu būt atšķirīgam. Proti, ja valsts uzņēmums dzīvo no valsts naudas, tad prēmija var būt ierobežota 2 mēnešu atlīdzību apmērā. Bet, ja galvenais uzņēmuma mērķis ir nopelnīt, tad šī mērķa sasniegšanai vajag lielāku bonusu. Ļoti daudz kapitālsabiedrības ir piemērotas, lai viņas dotos uz eksportu, lai radītu vēl pienesumu Latvijas tautas saimniecībai caur eksportu. Un šajā situācijā, kā mēs varam atrast vadītāju, kas būtu gatavs apgūt ne tikai Baltiju, bet kaut arī Poliju vai Skandināviju, ja viņa atlīdzība un atalgojums ir bāzēts uz pašreizējām modeļiem, kad mērķi ir viegli sasniedzami un lielāku prēmiju nevar dabūt, tāpēc, ka likums to neparedz.